Re, viss ēters ir te! Mums šķita, ka ir šajā brīdī svarīgi tajā valodā, kurā mēs runājam, kā ir muzikas valoda, šajā valodā pateikt, ka visas Baltijas valstis ir ļoti vienotas šajā atbalstā, un mēs katrs ar kādu skaņdarbu, tai skaitā no Latvijas piedalīsies gan Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs, Valsts koris, Simfoneta Rīga, Radio koris, kā arī Liepājas simfoniskais orķestris ar trīs dažādiem skaņdarbiem un arī Igaunijas Nacionālais simfoniskais orķestris, kā arī Lietuvas Valsts simfoniskais orķestris un Kaunas akadēmiskais Valsts koris. Tātad tik plaši pārstāvēti mēs būsim stundu garā koncertā, kurš sāksies rīt 11:05 pēc ziņām Latvijas radio tiešajā ēterā, un katrs mēs no sevis sniegsim to, ko mēs varam.